Dāmas un kungi, esiet sveicināti Gruzijas galvaspilsētā Tbilisī! Četri uz koferiem joprojām Gruzijā, un gan noteikumi tie paši, gan dalībnieki nemainīgi. Proti, četri slaveni cilvēki ceļo kopā un mēģina ķert kaifu, pa kārtai katrs rūpējoties par pārējiem trim. Gan par to, ko apskatīt, gan par to, ko ēst, kur gulēt un ar ko braukt. Pirmajā sērijā nošarmēt ar sevi un Gruziju centās Armands Jaunzemes, zināms arī kā Ārmis. Tagad kārta Laurim Rēnikam. Taču pirms tam jāpastāsta noslēpums. Izrādās, ka vakardienas vakars nemaz nebeidzās ar vakariņām restorānā. Grupa aizceļoja pie Armanda vecāku draugiem, kuri dzīvo pašā Tbilisi centrā un tiešām bija gaidījuši draugus no Latvijas ar fantastisku galdu. Kad mēs iebraucām no Signagi, vadību pārņēma Juta. Kāpēc? Nu, sanāca tā, ka tas gruziņu mīns tieši tā, kā viņš ir izslavināts, tāds arī viņš ir. Tik garšīgs, tik viegli slīd iekšā, ka tu vienkārši vienā mirklī nesaproti, ka to vairs pat nevar izdarīt šitā te. Un ka tu visu, ko tu var izdarīt, raugulties uz zemes un ar sunīti bišķiņu parunāties. Ej, sunīti. Gruziņu jau būra virsū. Bet bija sarunāts vienkārši vēl vakariņas pie vietējas gruziņu ģimenes. Armand, kur mēs esam? Tātad, kā es jums teicu dienas sākumā, šodien iepazīsim Gruziju, un vakarā būs tā kā tas pats galvs, un mēs esam ciemos pie gruziņiem šodien, šovakar. Tāk, iet ar nāc. Latvīnī balzām. Rīškī balzām, Latvīnī. Rīškī balzām, karoši. Lūk ir Sandra, mājas saimniece. Es viņai teikšu gruziņu valodā labdien. Gamar džoba, Sandra. Mēs varam atstāt. Nekur mazējais, what's your name? Luka? Jā. Nice to meet you, Luka. Likās, ka tā ir svēta lieta, jo Armand vecāki ar tur deva ziņu, ka vajadzētu aizbraukt, vismaz tur paņemt gaļiņu vai paņemt kaut ko, ko viņi tur iedos. Nu, mēs domājam, aizbrauksim, paņemsim, bet ir jau vēls. Un mēs nokļuvām fantastiskā gruzīnu ģimenē, izbaudījām to kolorītu, to viņu viesmīlību. Oh, kāds smuks galds! Ak, Dievs, Armand! Armand! Oh my god! Welcome! Georgia! So, feel free like in your home. Thank you! Uzaicinājums iekšā mēs ieraudzījām to galdu, īstu gruzīnu galdu mājās, viss taisīts ārprāts. Nu, man liekas, ka es gurās kāzās divu gudu vārds. Nu, un tad mēs tur tā apsēdāmies un sapratām, nu, kad mēs viens otram pateicām, nu, tas nebūs uz īstu brīdi, kā mēs gribējām apsveicināties. Nu, tas būtu nepieklājīgi, jo arī kā viņi tur bija visu šmorējuši, gatavojušies. Nu, tad mēs tur aizsēdējāmies līdz vieniem. Nu, bet bija tiešām jauki, bija tiešām forši un tiešām sajūtām to īsteno gruzīņu, tādu viesmīlību. Viena manai mīļākajiem gruzīņu ēdienu. Kas tas tāds ir? Baklažāns pildīts ar priekstu krēmu. Un kā viņu sauc? U etava jēs nazvaņie, kā un nazvājāt? Eta badrģan sarihā. Tavās, spasību. A kak pa gruzīnski cheers? Dagi marģos? Jā. Dagi marģos. Marģos. Dagi marģos. Dagi marģos. Dagi marģos, Arman. Dagi marģos. Dagi marģos. Pabieda. Ah, pabieda. За вашу любовь, за ваш праздник. А мне нравится слово «даги марчос». Labrīt! Pēc ballītes gruzīnu mājā ir pienācis nākamais rīts. Pūt, labrīt! Ko tu pūt, ko tu pūt? Es jau tu, lai braukšu prom. Kur tad tā brauksi bez manis? Ot, man vajag. Nu, labi. Kā mēs varam apnikt šie jaukie mazie finkālīši? Skaties, Armand sēž un kaut ko jau tur, kad dzejnieks domā uz balkona, uz terases pīpē. Armand, pamāj mums. Pamāj. Jā. Vienīgā miega mica šajā kompānijā izrādās ir Juta Valdmani. Jutiš guļ kā lidmašīnā ar masku. A, viņa vēl guļ? Es nezinu, es mēģināšu vēl vienreiz. Pagaidiet. Labrīt!
Jūtiši, tu zini, ka mums šodien ir diena? Tu zini, ka mums šodien ir diena un pasākums? Un tev ir ļoti maz laika palicis. Kāda stunda? Un tiešām Samanta nemeloja. Kamēr visi pa dušām un pošas rītam, šo veterāna bija pazudusi. Samanta kaut kur aizbraukusi, mēs nezinām kur. Sāk, viņa aizbrauc visdrīzāk pie Gruzijas tas tā. Mīriešiem. Viņai jau ir kaut kādi savi draugi uzdrīzši. Viņa teica to, ka viņa atbrauks moši, ja gribēs kaut kad. Es domāju, no kura jāaizskrēja prom? Viņa zina taču, ka mana diena. Viņa aizskrēja laikam kārtot savas dienas darīšanas. Mēs tiešām gaidām Samantu, lai varētu kaut kur sākt doties. Nē, ko viņa teica? Viņa teica, ka ejiet, kur jūs ejiet. Bet viņa tad nezinu, kur jūs ejiet. Es jūs pievienošos kā Karolienu. Es no rīta biju pazudusi? Es? Nu, Karolienu tā Karolienu, bet Karolienu taču nezinu adresi. Tas ir. Kur viņa karalīska pazāsies pa izpilsētu? Prasīs neredās, latviešu neredāja. Nu, es biju savās darīšanās atvainojis. Es esmu pieaugusi sievieti, man ir savas darīšanas, man ir savas vajadzības. Armand, tas ir tev kafija, lūdzu, ja? Ooo! Tā ir tāda ar vaniļas. Blagadarus, blagadarus. Aide. Cidās, viens ir man, pašam arī. Un jūtiņi arī iedod? Jūtiņi pati atradi jau. Ir tā... jau? Viņi paņēja? Viņi jau nekā viņi smējās. Nu, kā es iegāju virtuvē, es domāju, es sāku skatīties vienkārši priekš savas dienas, šķīvis, trauks un tam līdzīgi, un es tagad attaisu leduskapu, un es vienkārši pieredzu, ka tu paņem Airbnb, ka parasti tur ir, piemēram, ūdens, un es domāju, cik paši saimnieki ir atstājuši kafiju, man tieši gribējās, un es vienkārši paņēmu, un Laura saka, kur tu viņu dabūjas to? Leduskapī tur ir vēl. Lauris plānojas no rīta grupu vest brokastīs, taču būs jāiet kāds brītiņš, un tādēļ katram pa banānam. Paldies. Jā, tu domāji, ka tas nav tev paredzēts? Tas ir tev paredzēts. Viens man, viens Samantē, un viens tev dārgo skatītāji. Lūdzu dārgo skatītāji. Es, man liekas, baigi kavējušas. Es kaut kur šausmīgi apmaldījusi. Es īsti nezinu, es kamēr atrašu to vietu, kur jūs iesiet ēst, es pēc tam jums droši vien, ka pievienojos, jo es ļoti ceru, ka man te viss ātri beigsies. Brūtgādes? Es nezinu. Es godīgi sakot nezinu viņas attiecību statusu. Nu, tā kā Latvijā nav informācijas tādas. Bet tas, cik ļoti viņa bija ieinteresēta aiziet, un viņa teica, es būšu tu, kur vajag, man ļoti tagad vajag aiziet. Un tas bija apaļa stunda, man liekas, viņai tas bija tas laiks, cik viņai bija vajadzīgs. Varbūt kāds gruzīns. Tad nu grupas vadītājs nolemj, ka diena sāksies bez Samantas. Viņiem nav laika savu pazudušo ceļabiedreni gaidīt, un kapteinis Reiniks dod komandu doties uz brokastu vietu. Tā, pagaid. Kas paņems atlaidu, jo man bail, ka man pazudīs. Man ir somiņa, kurā es varu ielikt. Te vīre? O, ieliet lūdzu tur to atlaidu. Mēs braucam liftu. Mēs braucam... Varbūt sākam iet, jo man jā, ir paredzēta fiziski aktīva diena. Nu, ne fiziski aktīva, bet... Fiziski aktīva? Šī, tur jau ir futbolisti. Viņa zvana. Halva, necel. Necel. Uzlikti skaļumu. Jā. Halo, halo. Nu, mīļumi, kur tu esi? Tas ir normāli. Ko? Es jau sūtu WhatsAppā visu laiku, man neviens neatbild. Mēs esam aizvainoti un tevi ignorējam. Tieši, nē, viņa ko nav sūtījis. Ok. Jūs varētu atsūtīt savu aizvainoto... Adresi, kur sēž aizvainotie. Aizvainoto iela 3. Tas bija viss saistīts ar manu teiksim, dienu, un kas vēl sekos. Un man bija vajadzīga šī tikšanās, lai visu apskatītu, kā viss ir, lai pārliecinātos, kā viss būs. To mums ir jāiet nu, pusotras kilometrus ar kājām. Ko? Pa daudz? Vai pat divi? Nu, vairāk pat diviem nav. Kur man braukt, draudzi? Nu, tagad tu turpini, kur izbaudīt to. Es tev, ka mēs tuvosimies, tad pateiks, lai nav tā, ka tu tur aizbraucu viena pati stāv kā tāda. Viena. Nē, es gribu viena pati stāvēt, jo kamēr es... Uz ielas un meitene viena pati ielas, meitene dīvaini būs. Viņš bija škrabīgs. Lauris bija škrabīgs. Nu, es tā pavisam negribēju, lai Lauris ir škrabīgs, jo es tiešām cerēju, ka es paspēšu. Lauris,
vienkārši, ja viņi ierakstīs Google Maps, vienkārši vārdu fabrika, tas ir vienīgais, ko dot. Turpat nav adreses, jāraksta fabrika, latviešu burtiem fabrika. Kamēr Lauris ar jūtu mēģina izdomāt, kā Samantai dot pareizās norādes par vietu, uz kuru ejam, Armands laiku netērē velti. Viņš iepazīstas ar vietējiem. Hello! Gomor Džabo! Očiņ vkusnī vino. Sākam bazrēt, viņa stāstīja visu, kā ir, ka mēs filmējam lielu budžeta filmu, ka es esmu ļoti populārs aktieris, blā, blā, blā. Life is music, I'm a composer. Laiks doties tālāk, jo ar Samantu beidzot panākta vienošanās, ka viņa pārējai grupai pievienosies tur, kur viņa šobrīd dodas. Vieta saucās Fabrika, un tā ir tāda Tbilisi hipsteru pulcēšanās adrese. Kā Samanta ir? Es nevaru, ka man jāstāsta būs divas reizes tas viss. Tur var aiziet, te var aiziet. Tā, dārgie draugi, esiet sveicināti. Vieta saucās... O, pagaidi. Dēļ Samants? O, viņa ir zvanījusi. Nu, kas te notiek? Šī vieta, šī visa māja, ir padomju laikos, tā bija šūšanas fabrika. Padomju laikos tā bija šūšanas fabrika, un tagad laika gaitā gruziņu mākslinieki un visādi restorāni īpašnieki viņi uztaisīja par hipsterīgāko un stilīgāko vietu Tbilisī. Te notiek visādas tur gan izstādes, gan arī visi tādi grafiti, jūs redzēsiet, nu, te ir visādas pilsētas foršākie krodziņi, un arī vietiņas, kur var paēst brokastis. Te balls notiek vakaros un naktī. Kur jūs bijāt tik ilgi? A kur tu biji pazudus? Mēs tā raudājām, mēs tā pārdzīvojam, es teicu. Es jums rakstu, neviens man neko ne. Mēs tev rakstām 3 reizes fabrika, 4 reizes fabrika. Es biju redzējis internetā to fabriku un man likās, tā ir viena no foršākajām, manuprāt, hipsteru vietām, kas tur ir, bet tā ideja un tā metoda, kā es biju domājis paredzēt to dienu, vienkārši viņa nepiestāvēja tas aiziet uz turieni. Bet es biju ļoti priecīgs to, kad Lauris to pamanīja, es arī biju internetā redzējis, ka tur ir foršas tās brokastis, un tā arī bija, tas ir tāds uzķūnēts, nē, tas ir, es gribētu teikt, izskatījās kā Tallinas pagalms uz steroīdiem. Oh, that's what it is? Omelette is inside? Jā. Holy shit, okay. Salaidu dēlī, re, kur omelette ir iekšā. Es te godīgi tā nekad nebiju ēdis, jo es pasūtīju omleti, tur bija skatīts omlete, and sandwich with ham and cheese. Nu, es domāju, ka man atnāks sandwich, kurā iekšā būs šķiņš un ciers, un blakus eleganti būs iekārtojusies omlete. Visiem tā atnāca, un man atnāca ceturtajam, un tā omlete izrādās bija... Eleganti iekārtojusies starp tiem maizes placeņiem. Es tev iekrāvēšu savu... Okay. Paldies. Oh my God, uz brīlēm. Ojojojojojo, šmucen mahen paklausies. Slavanais gruzīņas. Brokastis hipsterīgajā vietā četrotnē izmaksā 28 eiro. Kad tas padarīts, grupas vadītājs sauc trijotni tālāk un plānots doties uz Tbilisi centru. Kā transporta līdzeklis izvēlēts taksometrs. Bet tad viņš sarunā, lai mēs vienam nesakam. Un mums ir arī maska, un viņam ir maska. Sievietes ielaikti maska. Nezini, kā var? Tātad, dargie draugi, mēs braucam uz pirmo apskates punktu. Re, kur es esmu, ar masku, šoferis arī ar masku. Un jūs? Čau. Kā jūs domājat, kur mēs braucam? Es zinu, kur mēs braucam, Lauri. Mēs arī braucam ar to vagoniņu, ko tu akadien teici. Tagad nē, bet var cekot braucam. Bet nu es zinu, mēs arī cērams. Turpinājumā skatīties, kāds bija šīs dienas īpašais uzdevums un vai četrotne zaudēs 50 eiro. Ar sieriem, kā mēs varam zināt, kāda tas ir? Tu atceries? Piedod, neatsšķir. Es joprojām neatsšķiru tos hačapūrī. Kas te notiek? Tā re, kur mums pelčurti ir. Man ir apenītis. Man ir pelčurti. Un viņam pelčurti, bet sanāk pilnīgi vienādi tā patās gandrīz vai. Mhm.
Ja nu kāds galīgi neatceras, tad esam Tbilisi, Gruzijā. Šodien par 4 uz koferiem grupu atbildīgs slavenais Lauris Rēniks, kurš savus ceļabiedrus atvedis uz pašu pilsētas centru. Vārds sako, dārgie draugi, es jūs atvedu uz pirmo objektu, ko es gribētu, lai šodien apskatāties. Paceliet acis uz augšu, jūs ieraudīsiet. Wow. Jā, jūs pat neiedomājaties. Tas ir viens no ievērojamākajiem Tbilisī arhitektūras pieminekļiem, objektiem, miera tilts. Man liekas, kaut kādu nokrišņu man uzpilēja, vai nezinu, vai no Laura, vai no kaut kā cita. Nokrišņa, Laura. Kā tik tev pašai no nokrišņa? Tu nebeidz man apgrābstīgs laiku. Nu, beidz! Un viņu izdomāja arhitekts Itālis vispār. Tas bija Itāļu arhitekts. Bet francūzis izdomāja, kā to apgaismos. Un īstenībā visu tās konstrukcijas tam tiltam, šitam miera tiltam, veda no Itālijas ar 200 smagajām mašīnām. Viņš ir domāts tā kā kaut kāds mistisks jūras dzīvnieks. Tilts tāds nenosakāms. Paldies tev, Lauri Gip. Lūdzu, jūs neaizmirstat par to vēlēšanos, kas jāiedomājas. Paralēli jau. Jā, jūs pirmo reizi ejat pāri tiltam. Izrādās pārēj jaunu tiltu, un tad tev ir jāievēlās kaut kas. Jā, un es ievēlējos. Vai ne, džamlēt izējos. Un paies vien! Nonākuši otrā upes krastā, ceļotāji pavisam drīz tiek pie šīs dienas uzdevuma. Kā jau ierasts, tas dod iespēju pazaudēt 50 eiro no kopējā naudas maka, kas notiek brīžos, ja uzdevums netiek izpildīts. Dāmas un kungi, esiet sveicināti! Gruzijas galvas pilsētā Tbilisī! Re, kur kaut kāds uzdevums? Cienījamie kolēģi, šeit un tagad, divu minūšu laikā, neizmantojot nekādus palīgu līdzekļus un padomu no citiem cilvēkiem, salieciet pareizos nosaukumus pie pareizajiem hačapurī. Ja kļūdīsieties no kopējā budžeta, zaudēsiet 50 eiro. Da labi! Tas nav godīgi! Tā ir ņirgāšanās. Cik tur ir? Mēs pat nevaram pateikt paldies pareizo gruziņu valodu. Gabo džīpo. Un mums salikt visus pelmeņus pa nosaukumiem. Mēs pat nevaram pateikt sveiki gruziņu. Man liekas, šitais ir aģārijas. Ne? Gūrijas varētu būt šitas. Nē, šitas varētu būt. Tu redzi tas, ko mēs ēdām. Šitā ir tā laiviņa. Mēs nevienu mēs ēdām šito, tas mums bija brokastīs. Bet tas nav, viņa teica, ka tas bija migrēli. Kāda migrēli? Migrēli atšķirās ar sieriem, kā mēs varam zināt, kāda tas sieri. Piedod, neatšķiru. Es joprojām neatšķiru tos hačapurī. Labi, visi, jā, tā ir mūsu pēdējā gala atbilde. Oh. Un uzdevums ir izpildīts pareizi. Jā! Kāda iespēja! Es jums sāku klāt, visi gruziņi dīvi. Man nebija pilnīgi nekādas nojausmas. Es vienkārši, man liekas, es kliku lietā. Es arī, man liekas, es kaut ko teicu pat jā. Man liekas, ka šitas iet šitam klāt. Kaut kur var būt, man ir laba redzes atmiņa, un tāpēc varbūt arī mums tā labi sanāca, bet nu, tā bija pilnīgi laimes vēl. Uz liekš! Un būs porno! Lauris turpina ekskursiju pa Tbilisī. Viņš savus ceļabiedrus sāk vest kalnā, pagaidām gan nesakot, uz kurien viņi iet. Re, kur kāda skaista ieliņa redziet? Un redziet, kas tur augšā ir? Mēs ejam pie viņas, pie Gruzijas mātes. Kur jūs redz, tā ir Gruzijas māte, pie kuras mēs tagad ejam. Nē, tas ir īsākais veids. Kaut kur paliekam pa ceļam? Esmu formā olimpiskā, jūtu spēku katrā ciskā. Un uzreiz bija tāda, opā! Varbūt ieskatām, mums ir kāda minūtīte. Un viss tiec, ka ļoti interesanti tāda veca, bet beigās izrādās tā, ka tur liekam kādas 30 gadus bārs nav bijis. Viss, kas tur ir, kaut kādi varbūt vietējie gruziņi strādnieki apmetās bez maksas. Paskaties, kas te ir! Kas te ir? Tad, man liekas, mēs visi noiesim tu Lidlējā. Spalva! Skūrs! Ko? Mani tā skaņa paida. Vai tas ir mati? Jūtu, tu iekāptajā spalva kumšķi. Jūtu, tagad tev būs gruziņa kumsas starp kāpjūstiem. Tu pielipiši pie pēdas.
balkonu. Tad mēs sapratām, ka mēs esam iegājuši pilnīgi kaut kur nekur. Dzīvojamā māja, un tad mēs aši pazudām no tās vietas. Aizbrauks mājās jau izrakstījis no mājas grāmatas kungs. Nē, ja te nebija nekāda sportošana, bija normāla pastaigāšanās pa pilsētu, kurā ir kāpnes. Un ja pie mātes Gruzijas ir jātiek pa kāpnēm, nu tad ir jātiek. Man patīk staigāt, nu viņiem bija jāpatīk staigāt. Es ceru, ka viņiem patika. Nē, tā juti nav. Paskaties, ko viņa? Jutiņa! Tu pie sejas! Tu nelien pēc tam pie mums. Tu pie mums pēc tam. Nu kā jau visas dāmas, nu kaķu vecenes, nu kā saka, nu, tur es varu cēlies, tas tur jā, ka Jutai ļoti patīk kaķi, bet nu es visu laiku skatos, kā viņi tos kaķus ņem rokās, visu no ielas liek pie sejas, nu man nav nekas par kaķiem, bet man liekas tas tā nehigieniski, nu lai tie kaķīši dzīvo un visu karbi, bet nu nevajag rokās aiztiek, ne tu zini, nu ir kaut kādi, nezinu, blusas, tārpi, nu tu nezini, kas viņš dzīvo zielus un ēd no musariem, nu. Gandrīz jau esam galā. Nu, viss. Esam galā. Vispār vai viņš te sen stāv? Nu, tā kā tilts bija no 10. Gadā. Šis piemineklis? Jā, viņš te stāv no 1958. Gada. Tad, kad bija Lisija svinēja 1500 gadu dzimšanas dienu, viņa ļoti sena pilsē, tad viņu pasūtīja to pieminekli. Gruzija māte, Gruzija, sanāk padomju laikos. Un viņa simbolizē Gruziņu dabu. Ziet, viņai vienās rokās ir kauss ar vīnu. Tas ir tā, ja tu nāc pie manis draudzīgi. Bet otrā rokā ir zobens, ja tu nāc kā ienērnieki. Kad nu apskatīta Tbilisi no putnu lidojumu un atpūtinātas kājas, Lauris paziņo, ka nākamajai apskates, jeb drīzāk jau baudas vietai, nepieciešami peldkostīmi. Un tas nozīmē, ka jādodas atpakaļ uz māju tik izsauktas taksometrs. Tādas divas beigās. Tās pāzīs. Tādas dzēnietas. Gaidām taksi un Laurim nenošāna notā ienāk prātā pajautāt Armandam par dzīvokļa atslēgu. Pasīte ir kožļēns, ir pameklē atslēdziņu, to arvaidāt. Pagaidu. Man tikai tikai divas kabatas šeit. Bikšu kabatas. Juta, tev bija atslēga vai kam dzīvoklim? Pagaidu. Tu gribi teikt, ka tev nav? Jā, tu ieliki. Bet tu taču neko neņēmi ārā. Domā, netīšām. Tu gāji pēc ūdens, tad tev pie tevim jābūt. Bet es atdevu. Kam? Nezinu. Kam tu atdevu? Nezinu. Labais. Ko tu stāsti? Labi, nestresoju pirms laika, vienkārši pārbaudam visas kabatas. Viss tas ir... Varēs iet uz to, kur tu mūs vedīsi mazbiksītēs. Un tad man bija uzreiz tā... Mēs darīsim, tagad atslēgas nav, iekšā mēs netiksim. Tātad man nobrūk atrakcija galvenā dienas. Vakariņās arī. Varbūt kādam ir dubulta atslēga, a varbūt nav. Man nav, pasties vēl vienreiz lūdzu. Bikšu kabata. Manos kabata tāds maziņš, tur nekā nav. Atslēga jau var, nebija nekāda Rīgas milzīgā. Nav? Ko nav? Ko tu mūdi nav? Viņam sen ir. Protams, ka ir. Kāpēc lai nebūtu? Nē, tu humorists, es tev teikšu. Nav. Paldies Dievam, ka viņš atrast šo mistēriju atrasināja un teica ha-ha-ha joks.
un tā četrotne par 3 eiro nonākuši atpakaļ savā tadalīsī dzīvoklī un nepieciešams sameklēt peltkostīmus, kā arī peltbikses, kuram nu tās ir, kuram nav. Tā, re, kur mums peltšurti ir, man ir apenītes. Man ir peltšurti. Viņam peltšurti, bet sanāk pilnīgi vienādi, tā patās gandrīz vai. Kas zinātam? Es zinu, kas ir vēl jāizdara, pirms mēs ejam tur, kur mēs ejam. Pie cilvēkiem visdrīzāk. Jāiziet iesmaržoties, bet es aizmirsu savas smaržas. Varbūt es varu no jūtas aizņemties smaržas. Jā, protams. Paldies. Smaržosim. Ieši savaldzināt grūzīņu vīriešus tagad ar sieviešu smaržā. Spārpustīmus vienā maisa. Veikalā spārpus, nesīšu. Šitajā būs mūsu kopējā kule apēdēm. Jā. Jūs pelkastīmus ar varu. Iedā savu pelkastīmu. Tā viņi būs plāpi. Savu kulīšu, ko vien. A kā būs? Es paņemšu. Tad jau mēs varēsim ieliši to tavā sumu. Tev vienā brīdī skaudīs, ka mūsu maisiņš tik ir krūtāks. Jā, man ir spār. Kā tu ar tādu maziņu? Tu ar tādu maziņu? Jā. Es vēram no maziņu. Štrunc ar tām peltšortiem iešu apakšbiksēs. Un zin kā, beigās sanāca, Laurim bija tieši tādi paši peltšorti, kā man apens. Nu, viņam bija brīvāki viņi, bet man bija vienkārši melns ar baltu strīpu, un viņam bija arī melns ar baltu strīpu, tā kā mēs tā ļoti, ļoti saskaģojušies bijām. Tad viņš to kuli atrada, kurā mēs sametām iekšā mūsu kuļu turētājus. Un braucām uz pirti. Dārgā Juta, dārgā Samanta, dārgais Armands. Turpinās mūsu vizīte šajā skaistajā saulainajā Tbilisī. Bet vai jūs zinat, ko nozīmē vārds Tbilisī? Nē. Es dzirdēju pagaidu. Kā jūs domājat, ko tas varētu? Tbilisī. Mēs varam ātri uzspēlēt mēmošavu. Jā, vo. Tātad, tas vārds tulkojumā ir... Tikai neiesiet sievietēt mūsu. Tātad tie... Divi vārdi? Jā, tieši tā. Pirmais vārds. Mīlēties, mīlēties, mīlēties. Saule, mīlē. Saule siltums. Sauļoties. Siltnīca, siltumnīca. Silts. Nē, nu pagaid. Silts. Silts. Ā, silts krūts. Silti kalni? Pagaidī, ā, pagaidī, siltums. Pagaidī, silta. Tas ir sievies cinta. Silta zeme. Silta pacis, silts pacis, silts pacis, vieta. Silts laukums, silta vieta. Jā, silta vieta. Tbilisī nozīmē silta vieta. Eju, bet tā arī ir. Kā zem Tbilisī ir pilns ar karstajiem sēravotiem, karstajiem un augstajiem, dabīgajiem. Un tie ir veselīgi visam, un tāpēc viņi ir ļoti populāri. Šis sēra avotu pirtis ar rituāliem, īpašajiem gruziņi, kas visiem patīk un daudz brauc tikai dēļ šiem rituāliem, ko mēs arī šodien izbaudīsim. Un pirmais rituāls sauksies atbilstoši tēmai, tad, kad tu gāji lidostā Rīga cauri, ko tev tur teica viens svešais? Jā. Un ar ko tu esi līdz laik noņēmusies šeit? Kaķiem. Kaķiem. Bet pirmais rituāls, ko mēs darīsim, sauksies kisa. Oho! Mūsu divām kisām būs kisa. Un pēc tam arī mēs baudīsim karalisku atpūtu, jo tajos senajos laikos tikai greznie bagātnieki varēja baudīt šīs lietas, bet tagad arī mēs. Pārsvarot cilvēki nāk ziemā, bet mēs iesim baudīt to tagad un atgūsim veselību un spēkus turpmākajām dienām. Ejam uz kisu un uz karalisko. Kisām uz kisu. Kis. Ir maisiņā, ja? Īstenībā tas Laurim ir tāds nosačkots gājiens, manuprāt, jo es šajā šovā četrus koferiem esmu bijusi visos ceļojumos un es cenšos neatkārtoties. Nu, tas man ir pašai izaicinājums kā pret sevi. Bet ar Lauru mēs esam otrajā ceļojumā, ja vienā ceļojumā jau Marokā bija pirts un tagad atkal pirts. Šis pasākums, protams, arī maksā. Okay. Kopā ar visu, kas nu būs mazgāšanās laikā, četrotni iztērē 170 eiro. Un tagad es tiešām jūtos kā karalis. Paldies tev, Lauri. Šitais paika krūt. Un kas man nepatika, godīgi sakot, pirts man patika, protams, kurai sievietei nepatika masāžas un ļaļi. Bet es labprāt būtu aizgājis uz to vecāko pirti blakus, uz tādu autentiskāku pirti, nevis kaut kādu VIP pirti, kas ir pati labākā, tur tikai paši, tur biezākie. Nu, mēs Rīgā tādas lietas redzam, nu, tas vairs nav interesanti. Šī ir
šeit atrodas, jo jūs esat visgraznākie un labākie viesi šobrīd, un arī labākie draugi, un jūs esat pelnījuši labāko attieksmi un atpūtu. Es ceru, ka jūs ļoti patīk, ka jūs vienmēr kā skaidri pieredzīt, kā? Es neju īsti pirtīs, tas nav vienkārši man. Es ļoti nepaciešu karstumu, bet viss pats pasākums man ļoti patika. Man liekas, bija forši, ļoti skaisti bija. Turpinājumā skatīties, kādēļ Lauris ar Armandu, meitenēm un arī jums rāda pliku dibenu. Meitenes grib pieprasīt dibenus, viņas tur tā, čaļi mazgājuši. Kādas vēl izklaides gaida ceļotājus Laura dienas noslēgumā? Un man bija tā, ka man likās, ka es vienkārši novēmušu visu grīdu. Es tiešām tur bija pāris sekundes, lai es izvēmtos. Esam Tbilisi, Gruzijas galvaspilsētā, un ir pēcpusdiena. Lauris savus ceļubiedrus ir atvedis uz tradicionālo gruzīnu pirti, un tagad mums visiem iespējams paskatīties, kā tad šī intīmā mazgāšanās procedūra notiek. Sina! Armas! No vienas! Ko man darīt, te? Jūs sala? Pagai, bet tas nav sāls, tā ir sala istava. Sāls! Man krūšu galva visi cietīvi. Jā, vienreiz viņš pieskārās manai, kā saka, personīgajai zonai, tā ar roku braucot, bet tur vienkārši ļoti slidens ir, viņš tā ziepes liek virsū un tur jau tās rokas iet pa visu pusi. Man liekas, ka bija forši tā kā no vīnu iedzērām. Kad nu visi nomazgāti, tad vēl dušiņa, un te nu notiek lietas, kuras kameras vairs pat nefiksē. Meitenes grib pieprasīt dibenus, un viņas tur tā, čaļi mazgājuši. Un tur jau te Miklē vispār vairs nebija tā kā doma rādīt, nerādīt, vienkārši uzreiz novēl. Ļoti labi. Mēs ar Samantu īstenībā viņus izprovocējām. Tad es biju, jūs jau dušā ejat un parādīt savas plikos divanas. Tad es uzņēmos un nofilmēju. Oi, jā, mēs kaut kā ļoti brīvi sākam justies visi. Es ļoti ceru, ka tās bija tikai dibena aizmugurs, jo es teicu, ka divu dēļ neizdomāju ar pagriezties. Es nevēlos to redzēt, nav vajadzības. Bet forši jautri džeki un forši kompānija, tā kā brīvi jutāmies. Mums tajā video iztās smuki dibeni, nav nekādas sabēdājušās pankūkas. Un tagad, dārgie draugi, mēs aizbrauksim uz viesnīcu, nedaudz atpūtīsimies kādu maksimum stundiņu, un tad mēs dosimies skaistās vakariņās uz skaistu vietu. Noslēgsim šo dienu. Bez stresa, ar garšīgu ēdienu un dzērienu, varbūt arī kāds uzdziedās, cerams. Vai mēs esam tam gatavi? Jā. Mēs esam gatavi. Es nedziedāšu, bet dziedās kāds vietējais gruzīnu lauriks. Ok? O! Ejam. Man ir slapjo biksīšu Lauris dodas ar grupu tālāk. Reizmet ārā! Slapjo Aiziet! Mūsu
dienas izskaņā. Dārgie draugi, es jūs esmu atvedis uz vienu no skaistākajiem gruzīņu restorāniem Tbilisī. Mēs nedaudz pabraucām, bet es ceru, ka būs to vērts, jo viņiem ir garšīgs ēdiens, viņiem ir skaista vide, un mēs esam uzpucējušies. Mēs iztamies. Jā, pasties, mēs saskaņojušies kā bračkas, jūs arī. Jā, es saskaņojos speciāli ar samantu, bet jā. Viņi nesaskaņojās vispār. Jā, mēs netīšām. Jā, mēs netīšām. Mums bija peldbikses netīšām līdzīgs un pucējamās drēbes līdzīgs. Bet vai mēs peldbisēm mēs bija kaut kas līdzīgs. Jā. Jā. Nu, tā esam gatavi ēst, ejam ēst. Jā. Ejam ēst. Bet vispirms mums mērīs temperatūru. Jā, bet mums. Laipni lūdzam, dārgie draugi. Vai Arno, tu esi un čeitu. Brīnišķi. Es nevaspēju tev pavadu krēslu, lai tu apsēstu. Kā vienmēr. Tu jau biji tik sēdot gribeloši. Restorānā plānots, protams, nogaršot visu, ko nu gruzīnu virtuvi piedāvā, kamēr notiek izvēle, varam sākt izteikt vērtējumus par Laura dienu. Es jau pateikšu godīgi, es esmu šokā. Es ienācu. Man pašam, man vietas, kuras izskatās skaisti, es vienkārši es staroju no laimes un uzreiz gribu kaut ko nofilmēt, pafotografēt, sākumā gan izbaldīt uzreiz ar acīm. Vēl tie muzikanti, kas tur tagad spēlē. Bravo, bravo. Un bravo, un bravo arī Jutei, kur atbrauca uz Gruziju. Jutiņi, ko tu paņēji Gruziju smalkākajā restorā? Viens bēdīgs baklažāns. Viens bēdīgs baklažāns. Izabeidz! Mēs ēdam Gruziju ēdienu, bet vienkārši es man garšu salāti. Nu, kas... Tie ir grieķu salāti. Īstenībā arī Jutei bišķiņ sakratītas. Brauciens uz šajienu, šoferis bija tāds... Čača arī iegrieza nedaudz. Kamēr Jūta tu mielosies ar savu Cēzara salātu? Mēs jau mēs uzdīsim nākamo šo, tad kašķi. Mēs izdomājam. Ar Mēs izdomājam vēl. Jā. Nopietni. Paņemam. Nē, nu man jāpatīk. Es viņu iekārši iedzēru. Man likās, man tiešām es neesmu cilvēks daudz vēmi, bet nu, vispār vēmi, jā. Un man bija tā, ka man likās, ka es vienkārši novēmušu visu grīdu. Es tiešām tur bija nu, pāris sekundes, lai es izvēmu tos. Nekas mīļā cilvēki. Apagēju. Pirmkārt, jūs drīkst, mēs varam šodien pabalēties, tāpēc, ka no rīta man jau ir sarūpēt cēriem. No rīta? Cikos mums jābūt uz strīpas? Cikos mums jābūt uz strīpas? Dargiem draugam, kaimiņam, skatuves kolēģim, lieku 8. Es domāju, no sākuma, ka neadekvāti varbūt 8 nav, ja man jāsalīdzina ar pirmo dienu. Noteikti, ka bija labāk, bet es, Lauris pats ir sev pēc Mārokas ceļojuma uzlicis latiņu, un es viņu salīdzinu pašu ar sevi. Tātad mēs tagad ēdīsim ko, Samant? Labi, šis kača purī, bet mēs mums vēl nāks ēdien, eleganti. Teic savu Cezara salātu. Es vienkārši saku, es visus 10, viņi tur ir magnēts, vienkārši noņem nost un uzliek apakaļ. Jo bija labākā diena, nu, prīmā, pa pirmo sortu, nenormāli labi. Nu, mēs pasūtījām, lai mums atnes sulīgu gruzīnu šašliku. Atnesa, Armands tagad testēs un teiks, kāds tas ir. Nu, Armand, kāds tas ir? Ir sulīgs? O, Armands dansā. Ir labi, ja? Es dodu arī 9. Es viņam noņemu vienu punktu par to, ka pirmā dienas puse varēja būt mazliet organizatoriski foršāka. Es īsti neredzēju no Tbilisī daudz. Man tas tilts likās un arī tā statuja man, nu tā, man likās, ka varēja kaut ko izdomāt, kaut ko iespaidīgāk. Piemēram, kaut vai to pašu katedrālu, pie kuras mēs esam tā kā dzīvojam. Man ļoti žāl, ka neviens vienu neiedomājās, un mēs viņu neapskatījām. Tāpēc viens punkts par to nos, bet pārējais, nu, man jau vienmēr viss patīk, tāpēc. Samanta, kādi šitie kinkāļi?
Pilnīgi meža sēnes te ir. Kas? Sēnes? Gribi. Šī ir ar sēnēm, šī ir ar gaļu. Es domāju, ka gaļā jābūt. Viņi ir trīs dažādi, mēs viņiem pagaršot. Jaudzīgi var aiziet. Evo, tu gribi? Gribi iet sjūdā. O, jūs kukars! Atliek vien noņemt pēdējo naudiņu no kopējās kartes par transportu un vakariņām Lauris atdeva 145 eiro. Savukārt nopelnīja 27 magnētiņus, kas ir nopietns pieteikums uz finālu. Un ko tad sūc? Un sūc un piec? Es gribu par to.